varbūt vispār varam neko nedarīt. Man pretī nākot Olga teica, jā! Ir labi, labi, ir ļoti labi, ir labi, ka tā. Ir labi, ka tu esi ar mani kopā, kamēr tums, jo vairs nekad nevienai Olgai nebūs jānostums. Sveika, Olga! Sveika, Olga! Nu, kā tev ir? Tā regulāri! Kā tev? Kur tā iestrējusies? Kā pie Olgas? A kāda jauka negaidīta tikšanās? Varam laiku vadīt jautās sarunās. Caur vasariņu tā var nedarīt nekā. Ir labi, labi, ir ļoti labi, ir labi, ka tā. Ir labi, ka tu esi ar mani kopā, kamēr tums, jo vairs nekad nevienai augai nebūs jānoskūs. Aiziesim uz veiko! Paprāksim pienu! Olga, kādu pienu? Nu tad aiziesim uz kino! Kādu kino? Brauksim uz cēsim! Ir labi, ka tu esi ar mani kopā, kamēr tums, jo vairs nekad nevienai Olgai nebūs jānoskūs. Ir labi, ka tu esi ar mani kopā, kamēr tums, jo vairs nekad nevienai Olgai nebūs jānoskūs. Mēs tagad kopā varam nedarīt nekā. Un labi, labi, ir ļoti labi, ir labi, ka tā.